jautājums portālā par deputātu kvotām, ka Ventspils atkal pieminēta. Jā. Jā, nu man te zvanīja, jā, atkal sorosisti te zvanīja, nu no, viņa visbiezākā slāna ir tajā rādio un arī TV3, tur ir tāds, tā blicīte. Un šausmīgi aizlausušies un šausmīgi pārbījušies un milzīgi dusmīga, apmēram tā, ka Lembergam ir iedots 5 miljoni. Nu es viņam mēģināju iestāstīt, ka nu pirmkārt ne Lembergam ir iedots, jā, es nevienu santīmu no tās naudas nesaņem. Jā, nauda ir paredzēta budžetā tagad uz otro un pēdējo lasījumu starptautiskajam radioastronomijas centram Ventspils augstskolas. Tas ir pieder valstī, lielākā zinātniskā institūcija valstī, lielāko infrastruktūru uzņemta Eiropas kosmosa aģentūrā pilntiesīgi. Un, ja esam pieslēgta kā pilntiesīgs dalībnieks starptautiskajam radioastronomijas tīklam, ja, un veic fundamentālās zinātnes pētības un arī praktiskos pētījumus, ja. Un tas, kad nu jā, es pareizi, nu es cīnījos, lai būtu tas miljons viņiem, jo viņiem jāturpina modernizācija. Nu nevar bāzēties uz to, kas to radīja padomju armija 60. Gadu sākumā, lai arī tas, nu tur daudz kas nomainīts. Sākot ar datu apstrādi, pārraides sistēmu un arī tas lokators ir daudz ātrāks un tāds. Bet šobrīd jau radioastronomija, tās infrastruktūra ir būtiski attīstīsies un ir tādi laukumi, ko taisa uz zemes. Un arī mūsējiem tas jātaisa. Tā kā, nu, Lembergs būs, Lembergs nebūs, skaidrs, ka kaut kad nebūs, bet tas paliks un Latvija, starptautiskā zinātnes apritē būs. Un es viņiem arī teicu, nu, atvainojiet, radioastronomijas centrs tāds, nu, nav ne Aucē, ne Zilupē, arī ne Rīgā. Un viņš arī nav ne Lietuvā, ne Igaunijā, viņiem nav tāda, nu, nav. Mums tāds ir. Nu, tad kas pa viņu rūpēsies? Nu, labi, Lembergs rūpējas. Nu, kā kas tur slikts? Nu, es uzskatu, ka ļoti pareizi. Un liels paldies valdībai, ka piegāja šo jautājumu ar izpratni, gan Šadurska kungs, gan Kučinska kungs, gan finansu ministri un arī kolēģi citi un atbalstīja. Otrs ir Valsts Ventspils mūzikas vidusskolē. Valsts Ventspils mūzikas vidusskolē. Nu, tur iekārts jāpērk un ir tagad iepirkums, tur kaut kāds sadādzinājums. Nu, šie jautājumi ir jārisina. Nu, tā ir valsts skola, valstī tie jārisina, pareizi. Nu, kāpēc, lai es nerūpētos par valsts mūzikas vidusskolu, kur atrodas Ventspilī? A, kas tad rūpēsies? Nu, loģiski. A, kas tur slikti? Nu, man no tā personīgi kāds labums. Es tur ne mācīšos ne dziedāt, ne diriģēt, ne flautu spēlēt. Ja? Nu, lūk, un trešais ir paredzēts 1,550,000 Ventspils olimpiskajam centram iet runa par baseinu, peldbaseinu. Valmiera ir turpat pusotreiz mazāka nekā Ventspils. Viņiem ir viens baseins un viens būvējs. Daugavpilī 6 baseini. Ventspilī ir pie 6. Skolas 4 celiņu baseins, kas ir skolas baseins. Viņš ir pilnīgi neatbilst tām vajadzībām, kādas šobrīd ir Ventspilī. Līdz ar to Ventspilī vajadzīgs viens, nu, 8 celiņu, pēc manām domām, 25 metru baseins. Arī tribīnes tur vispār, ja notiek sacensības, tur nav kur sēdēt. Tur arī ģērbtuves nav tādas, ja? Tas ir domāts skolai, vienai klasei. Viss. Nu, lūk, tā kā atkal, nu, ieguvēji, kas ir no tā? Ventspilnieki un novada iedzīvotāji. Un arī viss Latvijas sports, jo tas būs labs baseins, kur notikt arī sporta nometnes, sacensības. Tā ir sporta infrastruktūra. Tas ir veselības arī nostiprināšana. Nu, kas tur slikts? Nu, iespējams, es tur kādreiz aiziešu un nopeldēšos. Nu, un... Tad tāpēc nedrīkst viņu būvēt? Nu, labi, neiešu peldēt. Peldēšu Puzē, Baltijas jūrā, Ventā un savā baseinā. Tad drīkst? Jā. Tā kā, nu, tas, viss tas aiziet līdz tādai naici tik liels, ja, ka viņi vairs nesaprot, ja, kādiem mērķiem tas virzīts un ko tas dos Latvijas valstī, un ka Ventspils bija, ir un būs Latvijas valsts, nevis Aivara Lemberga. Aivara Lembergs ir
pārējoši parādību. Jā, tā kā nevajag kautrēties, suņi reim, mēs ejam tālāk, jā. Suņi uzvārdi visi zinā, sākot ar delnām un providiem un beidzot ar visādiem tur leitāniem un kas tur vēl bija visi tie salašņas, jā.